Labvakar, mazo klausītāju! Reiz vecos laikos mazā būdiņā dzīvoja rokpelnis ar savu sievu un vienīgo dēlu. Protams, ka viņi smējās. Viņš varam neņirt pelni. Tu metās domas no galas, tu netiktu pat 5 soļus aiz mājām. Tu redzi, kā rāģiem gāja, ja? Kustās, domāju, kāds tu? Turpinam. Neierākstījās, sākam no sākuma, nedodījās. Nē, viss kārtībā, viss kārtībā. Ļoti labi, turpin. No rezgaļa iztaisīs prigu. Rezgaļa? Rezgaļa, jā, jā. Pastar. Vai tu var sumītis un kaķītis nenorīja man galotnes? Okay. Tas nāk no šitiem te no salotkarīgus. Man jāsavācās. Tad pasaklā vārdu pastari. Pastari? Pastari. Pastari. Va! To es toties biju. Ieliksim iekšā, ja? Tad. Rezgaļa. Re. Rezgaļa. Jā, rezgaļa. Labi, tie vārdi tāds pat... Jā, rezgaļa, jā. Vēlreiz to, jā? Veļ šurban savu dēlu, pastari. Bet tev nočirkstēt drusim. Jā. Nu, izteiksmīgāk, jā. O, tu jau tā listītas, jā. Nešļau. Bet kā nešana ir nešļau. Nē, nešļau, jā. Sačurinājies. Kuri? Mīļie bērni. Ar labu nakti, mazo klausītāji. Mīsti vēl nebija, bet lieliski. Lieliski, man kaut kā darīt, jā. Tomēr lasīt māk.